Ar Eiropas lauksaimniecības fondu atbalstu Madonas novadā uzlabots sociālā dienesta pakalpojumu klāsts. Proti lauku attīstības programmas ietveros tagad novada iedzīvotāji ar īpašām vajadzībām ir tikuši pie trim funkcionālajām gultām, kā arī iegādāti 5 mobilie kāpurķēžu pacēlāji komplektā ar ratiņkrēslu. Mēs sniegsim pakalpojumu visiem novada iedzīvotājiem, protams, viņi ar mums sazināsies, ir apmācīti cilvēki, kas aizbrauks pie viņiem un palīdzēs nokļūt kaut vai pie ārsta uz kādu sarīkojumu un kas kuram cilvēkam ir vajadzīgs. Pirmais kāpurķēžu pacēlājs tika uzstādīts Kalsnavas pagastā un redzot to, kā tas atvieglo ikdienu sociālais dienests nolēma raudzīt līdzekļus, lai šādu aprīkojumu iegādātos arī citviet novadā. Jau sen agrāk tika domāts par cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un tika apzināti novadā 63 šādi cilvēki, kas faktiski dzīvo mājās un netiek sabiedrībā, netiek ārā no savām mājām. Un tiklīdz atvērās lauku atbalsta dienestā projekts, uzreiz bija ideja, ka ir jāraksta projekts. Strādājot komandā, tas arī izdevās, projekts ir uzrakstīts, projekts ir atbalstīts, pašvaldība vēl piešķīra papildus finansējumu, lai mēs vēl kādu lieku ratiņkrēslu kopā ar pacēlāju varētu iegādāties. Jaunais pacēlājs tagad ir pieejams arī madoniešu Liepiņu ģimenē. Līdz šim lielākās rūpes par vīru gulstas uz sievas Annas pleciem, taču tagad sieviete pauž gandarījumu, jo vairs nebūs jāmeklē spēcīgi palīgi, kas ļautu izkļūt no dzīvokļa, turklāt ar nepacietību tie gaidīt arī funkcionālā gulta. Tagad uzreiz man vispār atkrīt meklēšana cilvēku. Nobrauks ar to, kā viņu sauc, ierīci. Treffensteigel, laikā viņš īstenībā saucās šī mašīna. Nu, ja tagad vēl būs gulta, tas arī būs milzīgs atvieglojums. Varēs sēdu stāvoklī, no guļu stāvokļa sēdu stāvoklī viņu nosēdināt. Kā sociālā dienesta darbinieki, tā arī iedzīvotāji pauž prieku par Ziemassvētku dāvanu. Viņi ir iemācījušies būt pieticīgi, un tas, kas lielākajai daļai šķiet pats par sevi saprotams, viņiem ir dāvana. Iegūms tieši gan dienestam kā jauns pakalpojumu veids, un cilvēkiem, es domāju, tas ir neatsverams atbalsts piederīgajiem un arī cilvēkiem, kas gadiem nav tikuši ārā no mājas. Milzīgā īstenībā dāvana šī ir uz Ziemassvētkiem, jo mēs esam 2 gadi jau nomocījušies. Projekta par lauku ekonomikas dažādošanu un dzīves kvalitātes veicināšanu kopējās izmaksas ir gandrīz 19 000 latu.